Sabiedriskās apspriešanas par Madonas pilsētas kapu paplašināšanu laikā novada pašvaldībā saņemt iedzīvotāju iesniegumi ar ieteikumiem un pretenzijām. Lielākoties tie ir iebildumi par konkrētās vietas izvēli, plānotā krematoriju izbūvi un grunts neatbilstību abadījumu veikšanai. Tā teritorija ir, ziniet, mazlietiņ no hidrodeoloģiskā viedokļa mazlietiņ apšaubām, kad viņa ir kvalitatīva un ļoti piemērota apbēdījumu veikšanai. To uzsver arī apkārtējo māju iedzīvotāji, kas gadiem dzīvojot ievērojuši gan purvaino stūri, kur neviens pat kāju nesperot, gan mālaino zemi, kas lieti derot mūrēšanai neapbedījumiem. Tādēļ tiekoties klātienē, iedzīvotāji tika iepazīstināti ar dažādu instanču atzinumiem, kas atspēko daļu vēstulēs minēto faktu. Ģeotehniskie izpētes rezultāti apstiprināja gan to, ka gruntsūdens līmenis teritorijā nav sasniegts pat 3 metru dziļumā, izņemot atsevišķas vietas, kur 2 līdz 2,5 metri no zemes virsmas. Un attiecībā uz ģeoloģiskiem apstākļiem šī teritorija satur pārsvarā smilšainas gruntis. Kā uzsver vides eksperti, izvēlētās vietas reljefs nav līdzens un būvniecības laikā nāksies to piebērt vai līdzināt, taču tas neattiecoties uz visu teritoriju. Tā ir viena neliela teritorijas daļa, kur ir teiksim, atšķirīgi ģeoloģiski apstākļi. Tur ir māla lēca, kas neļauj virzemes ūdeņiem iesūkties, infiltrēties dziļāk. Līdz ar to tur nedaudz augstākas gruntsūdens līmenis. Iedzīvotāji dzirdētajiem apgalvojumiem gan nepiekrita, jo ikdienā redzot pavisam ko citu. Oponējot par vietas izvēli, vēl minēts tik arī teritorijā augošais dižozols, augstsprieduma elektrolīnija, kas būtiski ietekmē šo plānotos darbus un citi aspekti. Iedzīvotājus tā vieta nevisai atmierina, jo no vienas puses ir apbraucamais ceļš, kur būs skaļums liels, ir arī, kā saka, smestres sila sporta kompleks, no otras puses uz otru pusi ir dzīvojamās mājas. Jau šobrīd Cālīšu māju no kapiem šķir vien iebraucamais ceļš. Paplašinot teritoriju, tās iedzīvotāji jutīšoties kā kapos dzīvojot. Arī Madonietis Jānis, kura īpašumam kapi pietuvojušies jau maksimāli tuvu, cer uz kādu risinājumu šai sakarā. Tad, kad iegādāju šo īpašumu, starp mani un kapiem bija mežs aptuveni 100 metrus. Bet tad pilsēta bija pieņēmusi lēmumu šos te kapus paplašināja uz manu pusi. Nenotika toreiz, cik es zinu, nekādas apspriešanas, ne arī kāds jautāja, kā tas mani ietekmēs, ne piekrišana, nekas. Un tie kapi tika pacelti virs mana īpašuma. Tā rezultātā stipra vēja laikā pagalmā sanesot svecītes, puķes un dažādus atkritumus. Šo problēmu, kā arī skaņas un redzamības izolāciju, iespējams novērst ar aizsargstādījumiem vai sētas izbūvi. Mans īpašums un blakus esošie būtu jānodalā ar zaļo zonu, ar žogu vai kā mēs runājam ar kociņiem. Un pirms tas būtu vēlams jau kā pirmā rīcība, pirms mēs sākam veidot tālāk kapus. Lai arī konkrēti termiņi nosaukti netika, iedzīvotājiem šīs problēmas risinājums tika apsolīts. Tāpat tika nolemts apspriešanai izvirzīt arī nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojuma ieviešanu kapu teritorijai piegulošajiem īpašumiem. Taču lielākās pretenzijas iedzīvotāji izvirzīja pret plānoto infrastruktūru, konkrēti krematoriju izbūvi, kam no gaisa piesārņotības un estētiskā viedokļa nav rodama vieta pilsētvidē. Galvenā problēma, kas arī izskanēja priekšlikumus saņemot, ir par krematorijas izbūvi, ko mēs tad arī ņēmām vērā un apbūves noteikumos, tad viņu neiekļaujumu kā atļautu izmantošanu krematorijas Madonā šobrīd nebūs. Taču kā uzsver speciāliste, šis solījums attiecas tikai uz konkrēto plānošanas dokumentu, kas neizslēdz izmaiņas laika gaitā.